Jaunievēlētais Latvijas valsts prezidents Edgars Rinkēvičs intervijā TV3 raidījumā 900 sekundes sacīja, ka valstī ir juridiski jāregulē partnerattiecības. Šis jautājums attiecas gan uz viendzimuma, gan dažādu dzimumu pāriem, kas dzīvo kopā. Rinkēvičs uzsvēra, ka šis nav ideoloģisks, bet gan juridisks jautājums, jo projām ir daudz jomu, kurās partnerattiecību regulējums ir acīm redzami nepilnīgs. Tas attiecas arī uz jautājumiem par interešu konfliktiem. Pēc Rinkēviča domām, ja visi šie juridiskie jautājumi tiktu atrisināti, tie pazustu no sabiedrības dienas kārtības un atbrīvotu vietu citām risināmām problēmām. Atgādinām, ka 2022. Gada 15. Decembrī deputāti nolēma neturpināt darbu pie 13. Saimas sāktā civilās savienības likumprojekta, kas paredzēja jaunu veidu divu pilngadīgu personu kopdzīves juridisku reģistrēšanu. Latvijas jaunievēlētais prezidents pašreizējais ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs uzskata, ka valdības koalīcija jārunā par turpmāku sadarbību. Vārdu sakot, runa ir par koalīcijas sastāva paplašināšanu tuvākajā laikā. Šis temats jau ir plaši apspriests sabiedrībā. Pastāv viedoklis, ka pa iedāvātais paplašinātās koalīcijas variants nav nekas cits kā samaksa Zaļo un Zemnieku savienībai un partijai Progresīvie par atbalstu Edgara Rinkēviča kandidatūrai prezidenta vēlēšanās. Līdz 8. jūlijam inaugurācijas dienai Rinkēvičs turpina darbu valdībā, un ja līdz 8. jūlijam notiks valdības krīze, tās risināšanā piesaistīsies pašreizējais prezidents Egils Levits. Atgādināsim, ka viena no prezidenta funkcijām ir izvirzīt nākamo premjerministru, kura uzdevums ir izveidot valdību. Kā Edgara Rinkēviča ievēlēšana ietekmēs Daugavpils vēl pilsētas un reģiona turpmāko attīstību kopumā? Kādas dividendes Daugavpils var iegūt no šām pārmaiņām? Pirmkārt, nepieciešams saprast, ka prezidents pilda konkrētās funkcijas, kuras noteiktas satversmē. Tā galvenokārt ir Latvijas pārstāvniecība un drošības jautājuma risināšana nacionālā līmenī, tā kā prezidents ir valsts bruņotā spēka augstākais vadonis. Otrkārt, no saimniecības viedokļa likumdošana, kas tiks izskatīta parlamentā un valdības līmenī. Un pat šajā gadījumā trešais arguments ir, ka ievēlētais prezidents jau paziņoja, ka neatbalstīs tās iniciatīvas, kas šķels mūsu sabiedrību. Daugavpils mēra ieskatā lielas pārmaiņas vispirms notiks valdībā. Spēle par principu un kas mums par to būs, lielai daļai politiķu zināmā mērā ir beigusies. Jaunās vienotības izveidotā valdība pašlaik ir stabila. Amati ministriem no jaunās vienotības absolūti viss ir uz jautājuma zīmes, un tas skars gan veselības ministriju, kurai pašlaik ir nepietiekams finansējums, arī satiksmes ministriju ir atvērts jautājums par Rail Baltica izveidi. Arī Nacionālās apvienības rīcība ir interesanta, kurpa paliks šajā valdībā un piekritīs visam. Tomēr jebkurā gadījumā paies laiks, kamēr noskaidrosies, kāda būs valdības koalīcija, kas nonāks opozīcijas solī. No 1. Jūnija Krievijas federācijā un Baltkrievijā tiks atcelta zaļās kartes sistēma, kas apdrošina autovadītāju civiltiesisko atbildību ārvalstīs. Tas nozīmē, ka autovadītājiem iebraucot šajās valstīs būs jāiegādājas atsevišķa apdrošināšana. Tas pats attiecas arī uz Krievijas federācijā un Baltkrievijā reģistrēto automašīnu vadītājiem. Iebraucot Eiropā, viņi vairs nebūs apdrošināti ar Krievijas vai Baltkrievijas zaļo karti. Viņiem būs jāiegādājas polise no Eiropas apdrošinātājiem robežšķērsošanas vietās, iebraucot jebkurā Eiropas ekonomikas zonas valstī. Pagājušajā gada aprīlī Eiropas ekonomiskās zonas zaļās kartes biroji vienojās, ka tie pārtrauks sadarbību ar līdzīgiem birojiem Krievijā un Baltkrievijā. Iepriekšējā sadarbības nolīgums beidzās 31. Maijā. Zaļās kartes sistēma tika ieviesta 1953. Gadā, lai autovadītājiem šķērsojot okta valstu robežas, uz robežas nebūtu jāapdrošinās. Vēl viena diezgan radikāla izglītības un zinātnes ministrijas piedāvātā skolu reforma paredz, ka pēc dažiem gadiem Latvijā būs daudz mazāk skolu, kurās bērni varēs turpināt mācības pēc 6. Klases. Lai koncentrētu resursus izglītības ministrijas ieskatā, turpmāk valstī būtu jālem, kurās skolās drīkstēs mācīt no 7. Līdz 12. Klases. Pašlaik Latvijā ir 235 skolas, kurās var mācīties no 7. Līdz 12. Klasei, bet pēc šīm izmaiņām paliks tikai 139 skolas. Vislielākais samazinājums noteikti būs ārpus Rīgas, kur no 175 šādām skolām paliks tikai 85 skolas. Jāatzīmē, ka izglītības ministrijas plāns par jauno valsts vispārējās izglītības sistēmas modeli vēl ir nav apstiprināts.
Šogad aprit 31 gads kopš Latvija pievienojās apvienoto nāciju organizācijas bērnu tiesību konvencijai. Tas ir visplašākais ratificētais cilvēktiesību līgums vēsturē. Tādējādi 1. Jūniju daudzviet pasaulē atzīmē kā Starptautisko bērnu tiesību aizsardzības dienu. Šajā dienā arī Daugavpilī gluži kā katru gadu atzīmē šo dienu ar pasākumiem, koncertiem un interesantām izklaidēm. Nu jau par tradīciju kļuvis pasākums, ko organizē bērnu un jauniešu centrs Jaunība. Šī gada tēma – daba un dvēsele. Mēs esam par to, ka lai būtu tie bērni un jaunieši Daugavpilī, un viņi ir mūsu nākotne, un ja mēs uz viņiem vairāk tieksimies, un viņi būs mūsu prioritāte, tas nozīmē, ka mums arī būs ar ko strādāt, un tajā pašā laikā izaugs gudri attīstīti jaunieši un bērni, kuri mums palīdzēs arī darboties turpmāk kultūrā un arī darba vietas radīs. Arī šogad atzīmēja šo dienu kopā Dubrovina parkā pilsētas iedzīvotāji un viesi varēja baudīt koncertus un muzikālus priekšnesumus, kā arī radošas darbnīcas, kur kopīgi izveidot kādu taureni vai kopā izspēlēt cirku, vai tieši otrādi piedalīties plenērā un uzzīmēt savu glezniņu. Ko vecāki un bērni domā par šo dienu, kas veltīta bērniem? Protams, ka nepieciešama šādas dienas, jo bērni tas ir mūsu visdārgākais, kas mums ir, un mēs dzīvojam mūsu bērnu dēļ. Tādēļ ir jāvelta daudz uzmanības bērniem un jārīko tādi brīnišķīgi pasākumi. Bērni tā ir mūsu nākotne, tad mums ir jādomā par bērniem, jārada prieks, svētki, vienlaikus arī atbildības sajūta, jāattīsta, talanti jāizpauž un jāmāc kaut ko labu. Tāpēc tā ir svarīga diena. Redziet, man ir divi brīnišķīgi bērni, tādēļ man ir interesanti un ir jāsvin. Kas tieši bērniem šobrīd ir nepieciešams? Nevaru par visiem atbildēt, bet dzīvot, priecāties par dzīvi, būt laimīgiem, lai vienmēr būtu blakus pieaugušie, kuri veltu uzmanību viņiem. Apmeklētu pilsētas svētkus, lai vedātu uz kādām nodarbībām, pulciņiem. Nu, lūk, par laimi mani bērni nodarbojas, un viņiem ir savas intereses, tas ir ļoti svarīgi izaugsmē. Ļoti patīk. Kas tieši? Kā uzstājas bērni, notiek ilga sagatavošanās, lai uzstātos cilvēku priekšā. Es domāju, ka mūsu bērni ir mūsu nākotne, un viss, kas saistīts ar bērnu pasākumiem, tas ir ļoti maz, un gribas, lai būtu vēl vairāk tādu pasākumu. Vispirms jau tas ir vasaras sākums – iepriecināt bērnus. Skola tikko ir beigusies, un bērnu dārs arī lēnām noslēdzas priekšā ar brīvdienas. Pats labākais laiks, lai iepriecinātu ar kaut ko saldu, būt kopā ar bērniem. Tieši šodien ir brīnišķīga diena, lai būtu kopā ar bērniem. Protams, ka ikdienas viņus lutinam, taču šodien jau īpaši. Priecīga vecāka visnotaļ ir vecāku lielākā laime, un šajā dienā netrūk ne smaidu, ne smieklu. Tomēr kāds piedāvājums ir pilsētā? Vai tas ir pietiekams? Vanaga stāsta, ka pilsētā ir vairākas iestādes, kas līdzdarbojas bērnu un jauniešu aktivitāšu nodrošināšanā. Līdz ar to pasākumu pieejamība ir salīdzinoši plaša. Vai jauniešiem un bērniem vai kaut kas pietrūkst? Šobrīd viņiem ir vairāk nepieciešamas izklaides un arī pavadīt laiku ar ģimeni, jo bieži vien arī jaunieši saka, ka vecāki mums strādā, un mēs viņus nemaz mājās neredzam. No rīta un vakarā viņi aiziet uz skolu un atnāk čučēt, tāpēc jaunieši arī pateica, ka vairāk laika pavadīt ar ģimeni, un tāpēc varbūt vajadzētu vairāk ģimenes dienas. Līdz pat 2015. Dubrovina parkā varēja baudīt bērnu radošos priekšnesumus, kā arī apēst kādu saldu cukuru vati vai atvēsināties ar augstu dzērienu. Pēcāk, cik tiet pilsētā bija baudāmi arī citi bērnu dienai veltīti pasākumi. Jāsaka, arī šogad šī diena tika atzīmēta godam, un mūsu nākotnes mazajās sejās bija vērojams smaids. Valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldes un valsts robežsardzes amatpersonas veica vēl viena kontrabandas kravas aizturēšanas operāciju. Veicot preču vilcienu pārbaudi uz Latvijas-Baltkrievijas un Latvijas-Krievijas robežas, tika novērsta vairāk nekā 8000 cigarešu paciņu kontrabanda. Piemēram, 29. maijā veicot vilcienu pārbaudi Indras muitas kontroles punktā, robežsargi kopā ar muitniekiem atrada kūdras brikešu kravā paslēptas cigaretes. Šīs operācijas rezultātā tika konfiscētas 1000 paciņas cigarešu Minsk un Queen ar Baltkrievijas akcijas markām. Dažas dienas iepriekš Zilupes muitas kontroles punkta darbinieki pārbaudīja preču vilcienu, kas no Krievijas devās uz Latviju. Pārbaudot vilcienu ar kravas kontroles rentgena iekārtu, muitas darbiniekiem radās aizdomas par nedeklarētu preču atrašanos vagonos ar graudu atlieku granulām. Atverot vagonu lūkas, muitas darbinieki atklāja, ka granulās ir ieraktas cigarešu paciņas. Kopumā tika konfiscētas 6880 cigarešu NZ un Queen paciņas ar Baltkrievijas Republikas akcīzes markām un 600 cigarešu Keno paciņas bez akcīzes markām. Šobrīd visi lietas materiāli ir nodoti vidu nodokļu un muitas policijas pārvaldei, lēmuma pieņemšanai par kriminālu procesu uzsākšanu.